viņš sūtīs pie jums. In another scripture he said, I will send another comforter to you. Citi raksti saka, kad viņš sūtīs mums citu aizstāvu. He said another comforter. Viņš sacīja citu aizstāvu. We have two comforters. Mums ir divi aizstāvi. Jesus, Jēzus, and the Holy Spirit. Un Svētais Gars. When the Holy Spirit came, kad Svētais Gars atnāca, he brought more than just his presence. Viņš atnes kaut ko vairāk nekā tikai savu klātbūtni. Although that in itself is beyond amazing. Un padomājiet par viņa klātbūtni, tas jau vien ir brīnišķīgi. Paul said he brought 9 fruit with him. Pāvils saka, viņš atnes 7 augļus kopā. You know what they are? Jūs zināt, kas tie ir? Love. Mīlestība. Joy. Prieks. Peace. Miers. Patience. Pacietība. Kindness. Labestība. Goodness. Labprātība. Faithfulness. Uzticamība. Gentleness. Gentleness. Meekness. Meekness, gentleness. Gentleness. Gentleness, meekness. Jā. And self-control. Pazemība un paškontrola. As saints, we are designed to enjoy the kingdom. As saints, we are. Jā, mums svētiem, mēs esam radīti, lai mēs baudītu debesu valstību. And that is a revelation that was denied to the Old Testament believers. Un šī atklāsme nebija dot vecās derības ticīgajiem. By the grace of God, we live in the spirit at a level that they didn't know. Dieva žēlstībā mēs dzīvojam viņa garā un veidā, kā vecās derības ticīgie nezināja. In the days of the Old Testament, the Holy Spirit came upon the kings and the prophets. Vecā derībā Svētais Gars nāca par ķēniņiem, par soģiem, par praviešiem. And he came for a time or for a season. Viņš atnāca kādā laikā un kādā sezonā. His wisdom was beyond anything they could conjure up, anything they could think about. Viņa gudrība bija pār visam, ko viņi spēja saprast. He gave them supernatural insights into kingdom truth. Viņš deva viņiem pārdebisks stratēģijas ieskats Dieva valstībā. And these insights were for a specific person and situation. Un tas tika dots īpašiem cilvēkiem īpašās situācijās. Or for Israel as a nation. Vai tas tika dots par tautu? And they rejoiced in the victories that God gave them. Un viņi priecājās par uzvarām, ko Dievs viņiem deva. And it was good and right that they did so. Un viņi bija priecīgi un pateicīgi Dievam par to. But now we have the Holy Spirit to live in us every day. Bet šobrīd Svētais Gars dzīvo mūsos. We have daily access to his thoughts and his ways. Mums ir katru dienu pieeja viņa domām un viņa ceļiem. Sometimes I think we take that for granted. Brīžam man liekas, ka mēs pie to ir pieraduši. To have the Holy Spirit living in us. Kad Svētais Gars vienkārši dzīvo mūsos. I can only imagine how the disciples felt when Jesus said, "It's your advantage if I go." Un es varu iedomāties, kad tai brīdī, kad Jēzus sacīja, tas ir labāk, kad es eju prom no jums. They had lived with him for 3 or 3.5 years. Viņi dzīvoja ar Kristu 3, 3.5 gadus. And I don't think they could imagine anything better than being with Jesus. Un man liekas, ka viņi nevarēja neko iedomāties labāk par to, kā būt ar Kristu kopā. But he said it would be an advantage, it would be better if he left and sent the Holy Bet, Spirit. Bet Jēzus sacīja, tas ir jums labāk, kad es tomēr aizeju. Do we realize the level of love and power that gives us? Vai tu spēj saprast to žēlastību, kas caur Svēto Garu mums tiek dots. For God has not given us a spirit of fear. Dievs mums nav devis bailības garu. But of love. Bet mīlestības. Of joy. Prieka. And a sound disciplined mind. Un paškontrols garu. His Holy Spirit is not one of fear. Pats Svētais Gars nav baiļu gars. So when I have a thought of fear, ja man ir kāda doma ar bailēm, I am learning to realize, no, wait a minute, that is not my thought.
Un tad es mēģinu to notvert, saprast, ka tā nav mana doma. That's not your thought, Lord. Jo tas, kungs, nav tava doma. So I reject it. Un tad es tam stāvu pretī. I don't receive it and give it a home in my mind. Un es tam nedod vietu, lai viņš palikt manā prātā. The power that raised Jesus from the dead is alive and active in us. Un tas spēks, kas Jēzu augšām cēl no miroņiem, ir dzīvs un aktīvs mūsos tagad. And that should make us jump for joy. Un tam vajadzētu likt mums lekt no prieka. The enemy of our souls is already defeated. Un mūsu dvēseles ienaidnieks jau ir uzvarēts. This power that he gives us through his Holy Spirit is balanced by his love. Un tas spēks, kas tiek dots ar Svēto Garu, ir balansēts kopā ar viņa mīlestību. In his wisdom, Papa God has given us his love to balance the power that he gives us. Caur viņa gudrību mums tiek dots šis spēks un tiek balansēts viņa mīlestībā. Everything that we do must have as its foundation the love of God. Un viss, ko mēs darām, tas tiek balstīts uz viņu pamatiem, kas ir mīlestība. Paul teaches that very, very clearly in 1 Corinthians. Un 1. Korintiešiem Pāvils skaidri to māc. He defines love. Viņš formulē šo mīlestību as having the qualities of the fruit of the Holy Spirit. Kā Svētā Gara augli. Joy. Prieks. Peace. Miers. Patience. Pacietība. Kindness. Laipnība. Goodness. Labprātība. Faithfulness. Uzticamība. Gentleness. Lēnprātība. And self-control. Un paškontrola. That sounds like the same list we talked about a minute ago, doesn't it? Izklausās pēc to pašu, ko mēs iepriekš jau lasījām. Psalm 92 tells us the righteous will flourish as a palm tree in the courts of our God. Un 92. Psalmā ir rakstīts, ka taisnais zaļos kā palma Dieva namos. And we bear fruit even in old age. Un mēs nesīsim augļus arī vecumā. And the older I get, the more precious that verse is. Un ja tu kļūst vecāks, jo tuvāk šī rakstvieta mums kļūst. We are to overflow with the fruit of the Holy Spirit. Mēs pārplūstam no Svētā Gara augļiem. We become oaks of righteousness. Oaks. Oaks of righteousness. Oaks. Trees. The big tree. Oak of righteousness is a big tree, a huge firm tree. Ozols. Okay, lai būt. Ozols. Mēs kļūstam par taisnības ozoliem. Trees planted by the rivers of living water. Koki, kas ir stādīti pie dzīvās ūdens. We are like evergreen trees. Mēs esam zaļojoši koki. Our leaves are always green and growing. Mūsu lapas vienmēr ir zaļas un augošas. Our life in God is always expanding. Mūsu dzīvība Dievā vienmēr izplatās. We bear fruit season after season. Mēs nesam augļus no sezonas sezonā. Perpetually. Perpetually. Always. Vienmēr. Yeah. The grace of God flows through us in everything we do. Dieva žēlstība plūst caur mums visā, ko mēs daram. And it prospers. Un tas vairojas. Now that paragraph had in it about 6 different scriptures. Un šajā nodaļā ir 6 dažādi rakstvietas. And that's part of your challenge is to find them. Un tas ir jūsu uzdevums atrast šīs rakstvietas. But this growth that we have that will be perpetual, it's everlasting, the growth ja, in šī, šī pieaugšana, viņā tas ir pastāvīgi. It will go throughout eternity. Tas ies caur mūžību. I'm convinced we will always be growing and learning more of God throughout eternity. Un es ticu, kad mēs vienmēr augsim un iepazīsim caur mūžībai. I wonder sometimes if maybe he's not going to still be creating things throughout eternity. I think he may still be creating things throughout eternity. Un es domāju, ka Dievs joprojām ir radošs un viņš rada lietas cauri mūžībai. So we will always be learning more about him. We're growing up in him.
Un mēs vienmēr mācīsimies un pieaugsim tai sapratnē, kāds ir mūsu Dievs. Now, the third thing that Father God gave us was a sound mind. Un trešā lieta, ko Tēvs mums deva, tas bija apskaidrošanas gars. The Apostle Paul says we have the mind of Christ. Pāvils sacīja, ka mums ir Kristus prāts. So we need to be learning to use it. Tātad mums ir jāiemācās, lai to lietot. We are to think like he thinks. Mums jādomā, kā viņš domā. Have desires like he has. Būt šīm vēlēšanām, kāda ir viņa vēlēšanās. We are being transformed into the likeness of Christ. Ka mēs topam pārvērst viņa līdzībā. By the renewing of our minds. Atjaunojoties savā prātā. This is not something we can do by our own power. Tas nav kaut kas, ko mēs varam savā spēkā izdarīt. Our minds are not simply an improved version. Our minds are not an improved version like they improve a program for the computer and make it a little better. Mūsu prāt nav kā kompjūters, kur var apdeitot. They are recreated. Viņām jābūt ir pārradītam no jauna. The mind of Christ is not just an improved version of our minds. Kristus prāts nav kaut kā uzlabotā versija vecam prātam. It's not just an upgrade like they upgrade a program for our computer. Tas nav kaut kāds programma uzlabojums vecam prātam. His is a new and living way. Tas ir jauns dzīves ceļš. His thoughts are not our thoughts. Viņa domas nav mūsu domas. His ways are not our ways. Viņa ceļi nav mūsu ceļi. As high as the heavens are above the earth. Cik augstu debesis ir virs zemes. So are his thoughts above anything we can think or imagine. Tā arī viņa domas ir augstāks par mūsu domām. Paul said in Romans 7 that his renewed mind was fixed on and submitted to God's righteous principles. Romiešiem 7 sacīts, where is it? Romans 7. Yeah. Mm-hmm. Oh, I'm on page 5, 3. Over here. Ka mūsu prāts, romiešiem 7. Nodaļa rakstīts, ka mūsu prāts ir nofiksēts, lai pakļautos Dieva taisnības principiem. We are to do the same thing. Mums jādara ir tieši tās pašas lietas. Firmly plant our thoughts and minds in God's ways. Pastāvīgi turēt savus domas, prāts Dieva ceļos. And submit to them by our actions. Un pakļaut tos caur saviem, caur savu rīcību. Paul goes on to say in chapter 8. Pāvils sacīja 8. Nodaļā. Now the case is closed. Tagad šī lieta ir slēgta. There remains no accusing voice of condemnation. Šeit vairs nav nekāds apsūdzības balss. Against those who are joined in life union with Jesus, the anointed one. Priekš tiem, kas ir kopā ar Kristu, ar svaidīto. If you hear condemning voices, ja tu dzirdi šos apsūdzības balss, do not listen to them. Neklausies tos. You have a choice. Tev ir izvēle. Yes. They are not from our Father, His Son, or His Spirit. Jo tās domas nav no Tēva, Dēla un Svētā Gara. He will convict you if He wants you to change. Svētais Gars pārliecinās jūs, ja viņš gribēs jūs izmainīt. But He will tell you what He wants you to change. Bet viņš pasacīs to, ko viņš grib izmainīt. And He's given you the power through the Holy Spirit to do it. Un viņš dos spēku caur Svēto Garu to izdarīt. And He does not say, you're a bad person. Un Svētais Gars nesacīs, ka tu esi slikts cilvēks. Or that you are defined by your sins. Kad tu esi vērtēts pēc taviem grēkiem. Let us say, I'm just picking one sin. Any sin will do, but let's say that someone has told a lie. Something that's nu, piemēram, paņemsim kādu grēku kā meli. The devil's going to come and say, you are a liar. Sātans atnāks un pateiks, tu esi melis. I think the Holy Spirit would come and say, that was not truth that you spoke. Un man liekas, ka Svētais Gars atnāks ar tādu veidu, ja mēs esam krituši tajā grēkā, viņš pateiks, man liekas, ka tu neesi tomēr pasacījis to patiesību. You are a better person than that in Christ.
Tu esi labāka persona Jēzu Kristu. You need to repent and change your mind. Un tev vajadzētu atgriezties un izmainīt savu domāšanu. And tell that lie no more. Un pasacīt tiem meliem vairāk ne. Paul says it this way. Pāvils sacīja. God's son gave his body to be the sin offering. Let me go on. Dieva dēls nodev sevi kā grēku upuru. So that God could once and for all condemn the guilt and the power of sin. Lai Dievs varētu vienreiz par visām reizēm nosodīt šo vainu un grēka spēku. We are free to live not according to the flesh. Mēs esam brīvi dzīvot, nepamatojoties uz miesu. But by the dynamic power of the Holy Spirit. Bet Svētā Gara spēkā. Did you understand what he just said? Vai tu saprati, ko viņš tikko sacīja? God has condemned the guilt and the power of sin. Dievs ir apsūdzējis šo vainu un grēka spēku. The condemning voice of the accuser has itself been condemned. Un šis apsūdzētājs, šī balss, kas mūs apsūdz, viņš jau ir apsūdzēts. If that doesn't make you want to shout, you're not listening to what I'm saying. Ja tas neliek tev skaļi kliegt ar prieku, tad tu nedzird, ko es tev saku. We now have the power of the Holy Spirit enabling us to live according to God's law of love. Un mums ir dots Svētā Gara spēks, lai mēs varētu dzīvot saskaņā ar šo Dieva mīlestības bausu. And we know that love fulfills the law. Un mēs zinām, kad mīlestība ir bauslības piepildījums. We did not receive the spirit of religious duty. Mums nav dots reliģisks darbošanās gars. That leads us back into the fear of never being good enough. Kas mūs ved šajās bailēs, ka mēs nekad nespējam būt pietiekami labi. There's that word fear again. Un atkal šeit vārds bailes. That's not where God's spirit leads us. Un tas nav tas, kur mūsu Svētais Gars ved. We have the spirit of acceptance into God's family. Mums ir dievbērnības gars Dieva ģimenei. Whereby we cry, Abba, Father. Kur mēs sakam, Abba, Tēvs. And the Holy Spirit whispers into our inner being. Un Svētais Gars čukst mūsu iekšēnē. You are God's beloved child. Tu esi Dieva mīļotais bērns. Do you hear the difference between those two voices? Vai tu pamanīji šo atšķirību šajās divās balsīs? One is the voice of God who loves you. Viena ir balss no Tēva, kas mīl tev. The other is the voice of the enemy that wants to steal and take away any fruit that your life might produce. Un otra balss ir tā, kas cenšas nozagt katru auguli, ko Dievs tev ir devis tavā dzīvē. Learn to listen to the gentle voice of your Abba Father. Iemācies klausīties šo kluso balss tavā iekšēnē. But there's even more. Bet ir kaut kas vairāk. We qualify to share in all the treasures of Christ. Mēs esam kvalificēti, lai mēs dalīties ar šiem dārgumiem. For we are now heirs of God himself. Jo mēs esam Dieva paša mantinieki. Since we are joined to Christ, mēs esam Kristu. We also inherit all that he is and all that he has. Un mēs esam mantojuši viss, kas ir Kristus un viss, kas Kristum pieder. We will spend eternity exploring what that really means. Mēs dzīvosim tajā mūžībā visā šajā mantojumā, ko tas nozīmē. I have some ideas what that might mean. Varbūt tagad mums ir kāda ideja, ko tas varētu nozīmēt. But I think it falls into the category of more than I can ever ask or imagine or dream. Bet tas man liekas iet tajā kategorijā, par ko tiek sacīt, ka tas ir kaut kas vairāk, par ko mēs spējam lūgt un spējam saprast. This journey of joy has already begun and it has no end. Un šis prieka ceļojums ir iesācies un tā nebūs gala. We don't even know how to pray.
Mēs pat nemaz nezinām, kā lūgt. But the Holy Spirit rises up within us to intercede. Bet Svētais Gars paceļās mūsos un aizlūdz par mums. Pleading to God with emotional sighs too deep for words. Un ka viņš aizlūdz ar bezvārdu nopūtām. I believe that those passionate pleas go beyond speaking in tongues or an unknown language. Es ticu, ka šī iestāšanās lūkšana ir vairāk no Svētā Gara nekā mūsu lūkšana valodās un nezināmā. Beyond that. It's tas more ir pat than vairāk that. Nekā tas. It includes that, but I think it goes tas more. Tas iekļau to, bet man liekas, ka tas ir vēl vairāk par to. And I know what the Holy Spirit prays is in line with God's will and destiny for our lives. Un es zinu, ka Svētais Gars lūdz pilnīgi pēc Dieva plāna un Dieva aicinājuma mūsu dzīvē. Does all of this mean that the Old Testament law was bad? Vai tas nozīmē, ka visi vecās derības baušļi ir slikti? Because we're talking about so much more than the Old Testament law. Jo mēs runājam, ka tas ir kaut kas vairāk nekā vecā derība. But that doesn't mean it was bad. Bet tas nenozīmē, ka tas ir slikti. It was incomplete. Tas nozīmē, tas ir nav pilnīgs. The law is holy. Bauslis ir svēts. The commandment is holy and righteous and good. Bauslis ir labs. Ir svēts un taisns un labs. Paul told Timothy the law is good when it's used correctly. Pāvils Timotejam saka, ka bauslis ir labs, ja lieto to pareizi. It was designed to lead us to Christ. Tas ir radīts, lai vestu mūs pie Kristu. To teach us we could not meet God's requirement on our own. Tas nozīmē, kas māca mūs, kad šie baušļi nav iespējams piepildīt bez paša Dieva palīdzības. Jesus did not come to set aside the Old Testament covenant. Jēzus nenāca, lai nolikt malā veco derību. But to fulfill it by his perfect sacrifice. Bet piepildīt to caur viņu pilnīgo upuri. And I will say it again. Un es pasacīšu vēlreiz. We are able to fulfill the law by the power of the Holy Spirit who lives in us. Mēs spējam piepildīt bausli caur Svētā Gara spēku, kurš dzīvo mūsos. We will become the 100-fold bride of Christ by the power of the Holy Spirit. Mēs kļūstam par simtkārtīgi nesošu līgavu caur Svētā Gara spēku. The new covenant is better than the old one because it's enacted on better promises. Jaunā derība ir labāka par veco derību, jo tā tiek nodibināta uz labākiem apsolījumiem. Our inheritance under the new covenant is much more to our advantage. Jaunās derības mantojums ir daudz vairāk. Here are a few of the ways that the new covenant is better. Tie ir dažas lietas, kāpēc jaunā derība ir labāka. The Old Testament law was written on stone. Vecā derība tika rakstīta uz akmens plāksnēm. And the rabbis had added over 600 rules to go by that you had to do in order to fulfill it. Bet farizei un rakstmācītāji vēl izdomāja 600 baušļus jeb likums klāt. No one could actually live that way. Patiesībā neviens nespēja dzīvot tādā veidā. Paul says that's actually the point. Un Pāvils saka, tieši tāpēc. The law was our custodian so that we would know we needed Christ. Kad šie raksti parāda to, ka mēs to nespējam, so un ka tas ved mūs pie Kristu. So that we would know we needed to become righteous by faith. Kad mums vajadzīgi ir ticība, lai mēs kļūtu taisni. The New Testament law of love is written on our hearts and minds, not the tablets of stone. Jaunās derības mīlestības bausls ir rakstīts mūsu sirdīs un mūsu prātos, un ne uz akmens plāksnēm. And that's an advantage of having the Holy Spirit living within us. Un tas ir tas labums, kad Svētais Gars dzīvo mūsos. The book of Hebrews also teaches the ministry of Jesus is better than the ministry of the Old Testament priest. Ebreju grāmata mums māca to, ka Jēzus kalpošana ir daudz labāka nekā vecās derības priestera kalpošana. Just as the new covenant is better than the old covenant. Tieši tāpatās, kā jaunā derība labāka nekā vecā derība. If the first one had been sufficient, there wouldn't have been need for the second one.
Ja pirmā derība būtu pietiekama, tad nebūtu vajadzība pēc otrās jaunās derības. And I challenge you, there are some promises in scripture that are personal to you. Un es apsolu jums, kad rakstos ir kādi īpaši apsolījumi, kas ir personīgi jums. If you haven't found them, start looking for them. Ja tu vēl neesi atradis šos apsolījumus, sāc meklēt. Ask the Lord, what is a personal promise you've given me? Prasi kungam, kur ir tas apsolījums, kas ir personīgi man domāts. I have some favorite ones. Man ir man mīļākie apsolījumi. And if you don't have some yet, you will. Un ja tev vēl nav, tev būs viņi. The new covenant is a better covenant based on a perfect sacrifice. Jaunā derība ir labāka par veco derību, kas ir balstīta uz pilnīgu upuri. It's not just an improved version. Tas nav uzlabotā versija. It's a new way of living by the power of the one who raised Christ from the dead. It's a new way. Mm-hmm, tas new ir jauns way. Dzīves veids caur spēku, kurš ir augšām cels Kristu no miroņiem. And this is new as in has never existed before. Tas ir kaut kas jauns, kas iepriekš nav bijis. It's a new creation. Tas ir jauns radījums. Therefore, if anyone is in Christ, the new creation has come. Un ik viens, kas ir Kristu, jauns, tas ir jauns radījums. The old is gone. Viss vecais ir pagājis. The new is here. Viss ir taps jauns. Just as God created the heaven and earth, tieši tāpat, kā Dievs ir radījis debes un zem, which is the cosmos, kas ir kosmos, out of nothing, radīts no nekā, he has created in you and me something that never existed before. Viņš radīja mūsos kaut ko tādu, kas līdz šim nav bijis. He did not take the old nature and make it better. Viņš nepaņēma veco dabu, lai uzlabotu. He gave you something entirely new. Viņš iedeva mums kaut ko pilnīgi jaunu. Your life in Christ is a different variety, not like the world gives. Jūs dzīvi Kristu ir pilnīgi jauna, ne tā dzīve, kā dzīvo neticīgie. Our faith in Christ transfers God's righteousness to us. I'm done here. Mm-hmm. Ticība Kristum, kā var teikt, ticība Kristum rad mūsos Dieva taisnību. And he now declares us flawless in his eyes. Un tagad viņš pasludina mūs kā taisns viņa acīs. That thought is beyond what I could imagine. Šī doma bija kaut kas vairāk par to, ko es spēju domāt. Christ proved God's passionate love for us by dying in our place. Kristus pierādīja Dieva mīlestību, atdodot dzīvību uz krustu. While we were still lost and ungodly. Pat tad, kad mēs vēl bijām grēcinieki. But there's much more. Bet šeit ir vēl kaut kas vairāk. God just keeps on giving and giving and giving. Dievs turpina dot, dot, dot. Through the blood of Jesus, we have heard from the Father. Caur Kristus asinīm mēs dzirdam savu tēvu. You are now righteous in my sight. Tu esi taisnots manās acīs. Abraham was declared righteous because of his faith. Abrahams tika taisnots caur viņa ticību. And he was called the friend of God. Un viņš tika nosaukts par Dieva draugu. We've been declared righteous. Mēs arī esam nosaukti par Dieva taisnību. And through the perfect sacrifice of Jesus, caur pilnīgu Kristus upuri, we have something greater than friendship. Mums ir kaut kas vairāk nekā draudzība. We're sons and daughters. Mēs esam dēli un meitas. And the God has sent the Spirit of His Son into our heart, where we cry, Abba, Father. Un Dievs ir devis mums savu dēlu garu, dievbērnības garu, kas sauc Abba Tēvs. We have union with Christ. Mums ir savienība ar Kristu. We have become joint heirs with Him. Mēs esam līdzmantinieki ar viņu. We are at peace with God. Mums ir miers ar Dievu. We share in His resurrection life. Mēs saņemam šo augšām celšanās dzīvību. And we are being rescued from sin's dominion. Mēs tikām izraut no grēka varas.
Because of that we overflow with joy. Un tāpēc mēs pārplūstam priekā. We are free from the rules of the old covenant. Mēs esam brīvi no vecās derības likumiem. And submerged into a relationship with the living God. Un mums ir dot šī sadraudzība ar dzīvo Dievu. This relationship supersedes the Old Testament law. Šīs attiecības kaut kas ir pār, kas bija vecajā derībā. It includes the Ten Commandments, but it goes beyond them. Tas iekļauj 10 baušļus, bet tas iet pār viņiem. If you recall some of Jesus' words, he would say things like, the law says, do not do this or do not do that. But I say, and he always went further. Un tad, kad jūs lasat jauno derību, Jēzus minēja vecās derības rakstus, un viņš saka, bauslība saka to, bet es jums saku šo, un viņš vienmēr pieliek klāt, iet tālāk. The law said, don't commit adultery. Un bauslis saka, nepārkāp laulību. Jesus said, I am saying, if you even think of the thought, this is wrong. Un Jēzus sacīja, bet ja tu to pat padomā savā sirdī, tu jāvēsi iekrīts. You will find that pattern over and over and over again. Un šo salīdzinājumu, ko Jēzus sacīja, jūs atkal un atkal atradīsiet rakstos. We're not free to live in any way we choose. Mēs neesam brīvi dzīvot, kā mēs paši gribam. But we have the power to live according to God's commandments. Bet mums ir spēks, lai dzīvot saskaņā ar Dieva pavēlēm. The Old Testament law was, in a sense, a 30-fold fruit. Vecās derības baušļi bija salīdzinājumā kā 30 kārtīgi augļi. The New Testament covenant is more like a 60-fold fruit. Bet jaunās derības, jaunā derība ir salīdzinājumā kā ar 60 kārt augļiem. The coming of the Holy Spirit was like a 100-fold fruit. Bet Svētā Gara atnākšanā mēs redzam 100 kārtīgi augļus. So we now have the power to become the bride of Christ. Un tagad mums ir spēks kļūt par Dieva līgavu, Kristus līgavu. God likes to do things in threes. Dievam vienmēr patīk darīt, jeb atklāt lietas šajā trīs kombinācijā. So you're going to notice this pattern over and over again in our teaching. Un Bībelē jūs atradīsiet šo līdzību atkal un atkal. There's no comparison between Adam's sin or ours. Nav tāda salīdzinājuma kā Ādama grēks un mūsu grēks. And the gracious gift of God through Jesus Christ our Lord. No comparison between the sin and the grace. Nav tāda salīdzinājuma caur Ādama grēku un Dieva žēlstības dāvanu caur Jēzu Kristu. The magnitude of the gift far outweighs the crime. Tā viņa žēlstības dāvana ir pār to mērķi, cik mēs ir spējuši sagrēkot. This gracious gift leaves us free from our many failures. Un šī žēlstības dāvana atbrīvo mūs no šiem kritieniem. And brings us into the perfect righteousness of Christ. Un ieved mūs šajā perfektā Dieva taisnībā. Acquitted with the words, not guilty. Ar vārdiem, tu neesi vainīgs. Tu esi attaisnots, tu neesi vainīgs. Do you ever wonder if God's concerned with the everyday details of your life? Vai tev liekas, ka Dievs ir norūpējies par tavu ikdienas dzīvi? The Apostle Paul is writing to believers who have accepted the invitation to follow Jesus. Un Pāvils rakstīja ticīgajiem, kur bija pieņēmuši Kristu. In one version, Romans 8:28 says, Romiešiem 8:28 sacīts, so we are convinced that every detail of our lives is continually woven together. Un viņš saka, ka viņš ir pārliecināts, ka katra detaļa no mūsu dzīves to fit into God's perfect plan of bringing good into our lives. Ka Dievs visas tās situācijas, kas ir mūsu dzīvē, pagriež, jeb vērš par labu mūsu dzīvē. For we are his lovers, who have been called to fulfill his design purpose. Un mēs esam viņa mīļotie, kur ir aicināti piepildīt Dieva nodoms. Having determined our destiny ahead of time to become just like his son,
Un viņš jau iepriekš nolēms darīt mūs līdzīgs savu dēlu tēlam. He called us to himself. Viņš pats mūs aicināja. And transferred his perfect righteousness to everyone he called. Un ieved savā taisnībā, kur viņš katru, kur viņš aicināja. And those who possess his perfect righteousness, he co-glorified with his son. Un tos, kurus viņš ir ieved šajā taisnībā, viņš pagodina līdz ar savu dēlu. You may have noticed four different levels in that verse. Un šajā rakstvietā ir četri līmeņi. Each one builds on the one before it. Un katrs nākamais tiek balstīts uz iepriekšējo līmeni. First, God predetermined our destiny to become just like Jesus. Pirmais, kad Dievs ir nolēms darīt mūs līdzīgus savu dēlu tēlam. And then second, he called us to himself. Un otrais, ka viņš ir mūs aicinājis pie sevis. And when we responded and said yes, he transferred his perfect righteousness to us. Un kad mēs atsaucāmies viņa aicinājumam, viņš darīja mūs par Dieva taisnību. And then since we possess the perfect righteousness, he has co-glorified with us with his son. Un tad, kad mēs esam pieņēmuši šo Kristus taisnību, tad mēs esam pagodināti līdz ar Kristu. You could say this demonstrates grace, which is a 30-fold fruit. This demonstrates grace. Tas demonstrē žēlastību. 30-fold fruit. 30 kārtīgi. More grace, which would be a 60-fold fruit. Vairāk žēlastības, 60 kārtīgi. Much more grace, which would be a 100-fold fruit. Daudz vairāk žēlastību, tas ir 100 kārtīgi. But we have one left over. Un vēl viens palik. So that has to be exceedingly more grace. Un tas ir daudz vairāk. And so we're lielāk žēlastību. So we're beyond the hundredfold level. Tagad jau mēs esam pārsimtkārtīgi. God has given to us more than the hundredfold level. Dievs mums dod vairāk nekā simtkārtīgi. And there's still more to come. He just, un you tagad know, pār visam vēl kaut kas vairāk ir. God is a giver. Dievs ir dodošs Dievs. He can't do anything else but be a giver. Sorry? He can't do anything else but be a giver. That's what he is. Dievs neko citu nevar darīt, kā tikai dot. Yes. He who did not spare his own son, but gave him up for us all. Jā, un ja viņš nesaudzēja savu mīļoto dēlu un par mums to nodev. How will he not also, along with him, graciously give us all things? Kā gan viņš nedos visu pārējās lietas? I will tell you where that one is. That's Romans 8:32. Romiešiem 8:32. He has justified us and raised us to new life in himself. Viņš attaisnoja mūs un pacēl mūs jaunā dzīvē. Jesus is interceding for us and so is the Holy Spirit. Jēzus iestājas lūkšanā par mums un arī Svētais Gars. We have been grafted into union with him. Mēs esam savienoti ar viņu. So that nothing and no one can separate us from his love. Ka nekas un neviens nespēj mūs atdalīt no viņa mīlestības. In all the trials of life, we are more than conquerors. Un visās mūsu dzīves grūtībās mēs esam vairāk kā uzvarētāji. Have you ever wondered what is more than a conqueror? Vai tu vari iedomāties, kas tas tāds ir vairāk par uzvarētāju? Yeah, when you read a phrase like that in the scripture, stop and think, what does that mean? Kad tu lasi tādu frāzi rakstos, apstājies, padomā, ko tas varētu vispār nozīmēt. A conqueror wins battles. Uzvarētāji uzvar cīņas. And Paul mentioned things like trouble, hardship, persecution, famine and danger. Un Pāvils rakstos par grūtībām, par vajāšanām, par badu, par bīstamību. That kind of sounds like the list that Mary was talking about, doesn't it? Kaut kas līdzīgs tagad ir par to, ko Mary jau sacīja. A warrior wins over these. He conquers. Un šis cīnītājs uzvar visu to. But what's more than a conqueror? Bet ko tas nozīmē būt vairāk kā uzvarētājiem? That would be a victor. Tam vajadzētu būt uzvarētājiem. The one who win not only wins the battles, but has won the war. Tas ir kaut kas, kurš nav ne tikai cīņu uzvarējis, bet viņš ir uzvarējis karu. God leads us to a victorious life in Christ.
Dievs mūs ved šajā Kristus uzvarā. He is the victor and we join with him in that victory. Viņš ir šī uzvara un mēs esam savienot ar viņu uzvaru. Christ leads us in triumph over death, sin, hell and the grave. Un Kristus mūs vada šajā Kristus uzvaras gājienā par nāvi, par grēku, par elli un par kapu. We have experienced the first fruits of the Holy Spirit. Mēs jau esam piedzīvojuši pirmās Svētā Gara augļus. Yet we groan inwardly as we passionately long to experience our full status as God's sons and daughters. Mēs iekšēji nopūšamies, ilgodamies, lai mēs varētu piedzīvot šo dievišķo kā Dievu dēlu un meitu. That includes our physical bodies being transformed with the expectation of our completed salvation. Tas iekļauj to, ka mūsu miesas tiks pārvērsts tai brīdī, kad mūsu pestīšana tiks piepildīt. This promise is the ultimate personal promise given to us in Christ. Šis apsolījums ir dots mums personīgi. And it's available only through the new covenant. Un šis apsolījums ir iespējams tikai caur jauno derību. Can there be more? Nu, un tagad vēl kaut kas varbūt vairāk. Yes, there is. Jā, ir vēl kaut kas vairāk. We know that all creation longs for freedom from its slavery to decay. Visa radība ilgodamās gaida to dienu. And to experience with us the wonderful freedom that's coming for God's children. Visa radība ilgodamās gaida to dienu, kad Dieva dēli parādīsies savā godībā. God is going to do much more than just transform our human bodies. Dievs darīs kaut ko daudz vairāk nekā tikai pārveidos mūsu cilvēciskos ķermeņus. He is going to create a new heaven and a new earth. Viņš radīs pilnīgi jaunas debesis un jaunu zemi. This was revealed even before the apostle John wrote the revelations of Christ. Un šī lieta tika atklāta pat pirms tam, kad Jānis saņēma atklāsmi Patmosa salā. But most of us missed it. We missed that revelation. Jā, bet pārsvarā cilvēki to bija palaiduši garām. Consider one of the most memorized and quoted verses of the New Testament that Jesus actually spoke. Jēzus sacīja šos rakstus jaunajā derībā. For God so loved the world. Jo Dievs tik ļoti mīlēja pasauli. That he gave his only begotten son. Ka viņš deva savu vienpiedzimušo dēlu. That whosoever would believe in him. Kad ik viens, kurš ticēs viņam. Would not perish. Nepazudīs. But would have everlasting life. Bet iegūs mūžīgo dzīvību. That has got to be one of the most precious verses in the Bible. Tas ir kaut kas īpašs raksts mūsu Bībelē. And we were saved on the basis of understanding just a little bit of that verse. Un mēs esam glābt pat tajā, ka mēs mazliet ir sapratuši šo rakstu. Once we believe in Jesus as the Son of God and make him Lord of our lives, kad mēs ticam Jēzum dzīva Dieva dēlam un mēs esam viņu iegūši par kungu savā dzīvē, we begin a spiritual life that will never end. Mums sākās garīga dzīve, kurai nav beigas. However, that verse means so much more than just our personal salvation. Un tas raksts mums parāda to, ka šeit ir kaut kas vairāk nekā tikai glābšana. And it's hidden in the word that he used for world. Un tas ir apslēpts vārdā, kur viņš lieto pasaule. The Greek word here is cosmos. Grieķu vārds kosmos. And it means just exactly what it sounds like. Un tas nozīmē tas, ko mēs saprotam, kas ir kosmos. The entire of creation, everything created from the first day through the sixth day and everything built on it. Un tas ir tas, kas ir rakstīts, kā Dievs radīja zem un debes, sešās dienās. God loved everything that he created. Dievs mīlēja visu, ko viņš bija radījis. So he made a way to redeem it all back to himself.
Un viņš radīja ceļu, lai atkal atpirktu un iegūtu to sev atpakaļ. And he did it by reversing the curse of the sin of Adam. Un viņš to izdarīja, pagriežot šo reversing, tas ir turn. Yeah, to turn. Jā, tas ir pārvēršot šo lāstu, grēka lāstu. All creation fell as a result of sin. Viss radība krita grēka dēļ. So God was in Christ to reconcile the world to himself. Dievs caur Kristu salīdzināja pasauli ar sevi. And this includes not only humans, but tas, the entire creation. Tas nenozīmē tikai cilvēks, bet visu radību salīdzināt ar sevi. So we find three levels of creation. Mēs atradām trīs līmeņus radībā. The original creation in Genesis. Pirmā Mozus. Is sort of like a 30-fold fruit. Mēs redzam, ka 30 kārtīga līmeni. The new creation within you and me is sort of like a 60-fold fruit. Un kad jauns radījums ir mūsos radīts, ka tas izklausās pēc 60 kārtīgi. And the new heavens and earth is kind of like a 100-fold fruit. Un jauns debes un zemi izklausās pēc 100 kārtīgi. That's much more than we could ever imagine. Un tas ir kaut kas vairāk, nekā mēs spējam to saprast. The Old Testament covenant was a shadow of things to come. Vecā derība bija ēna lietām, kas nāks. That's like a 30-fold fruit. Tas atkal ir kā 30 kārtīgi. The New Testament covenant is the beginning of the fulfillment of those promises. Un jaunā derība ir piepildījums vecās derības apsolījumiem. That's like a 60-fold fruit. Tas ir kā 60 kārtīgi augļi. And the new heaven and new earth will be the fulfillment in the spiritual realm. Un jauns debes un jauns zem ir kā piepildījums garīgā pasaulē. Which supersedes the physical but includes it. Un kas ir daudz vairāk par fiziskiem ķermeņiem. And that's kind of like a 100-fold fruit. Un tas izklausās pēc simtkārtīgi. Paul teaches us that the physical comes first and then the spiritual. Pāvils saka, kad sākumā ir dabīgais un tad nāk garīgais. Everything in the past, present, and future has as their foundation the kind intention of God. We're over here. Viss, kas bija pagātnē, tagadnē, nākotnē, ir savs pamatojums un nodoms Dievam. For God has proved his love by giving us his greatest treasure, the gift of his son. Un Dievs pierādīja savu mīlestību, dodot savu vienpiedzimušo dēlu kā dāvanu. And since God freely offered him up as a sacrifice for us all, kopš Dievs ir upurējis šo upuri par mums visiem, he certainly won't withhold from us anything else he has to give. Un mēs saprotam, ka viņam nav vairs nekā lielāko slēpt no mums. And there's that principle of God as the giver. Un šeit ir princips, ka mēs redzam, Dievs ir devējs. Once you become aware of it, you'll see it everywhere in many scriptures. Un to jūs redzēsiet daudzos rakstos Bībelē. One teacher has said about Romans 8:32. Kāds skolotājs sacīja romiešiem 8:32. This is the most precious verse in the Bible to me. Šis raksts ir pats dārgākais priekš manim, kas ir Bībelē. Because the foundation of the all-encompassing promise of God's future grace. Tāpēc, ka tas ir pamatots uz apsolījumiem par Dievu žēlstību nākotnē. Is that the Son of God bore in his body. Ka Dieva dēls all my punishment. Ir dzimis miesā. All my guilt, un paņēma mūs all sodu, my condemnation, vainu, all my blame, apsūdzības, all my fault, nosodījums, kļūdas, all my corruption, ļaunum, so that I might stand before a great and holy God. Lai es varētu stāvēt varenā svētā Dieva priekšā. Forgiven. Piedots. Reconciled. Salīdzināts. Justified. Attaisnots. Accepted. Pieņemts. And the beneficiary of unspeakable promises of pleasure forever and ever at his right hand. Un šie apsolījumi
kas mums tiek doti mūžīgi pie viņa labās rokas. God continually pours out grace and more grace on us as we approach him in humility. Dievs turpinās izliet par mums žēlstību un atkal žēlstību brīdī, kad mēs tuvojamies viņam. God predestined us for adoption to himself. Dievs mūs ir tā kā adoptējis. And all these other blessings that I've talked about, just because it was his desire. Un tās vispārējās svētības ir tikai tāpēc, ka viņš to vēlējās. He didn't have to do any of this. Viņam nevajadzēja neko dot mums no tā. He's doing it just because he wants to. Viņš dar to tikai tāpēc, ka viņš to vēlas. Not because he has to. Ne tāpēc, ka viņam tas jādara. Outside of Jesus Christ, we had no hope, we have no hope, and we would have no hope in the future. Un ārpus Kristu mums nebija cerība. Nav cerība un arī nebūs cerības. What then shall we say about so great a salvation? Ko mēs varētu sacīt par šo brīnišķīgo glābšanu? My first response is to run to Jesus and tell him how wonderful he is to me. Pirmais ieteikums skriet pie Jēzus un sacīt, cik viņš ir brīnišķīgs priekš manim. I'm going to share with you the words to a worship song that expresses some of how I feel. Es vēlētos padalīties ar kādas dziesmas, vārdiem padalīties no savas sirds. How great the chasm that lay between us. Chasm. The valley. Cik liela ieleja, kas atšķir mūs. How high the mountain I could not climb. Cik liels ir kalns, kur es nevar pārvarēt. In desperation I turned to heaven. Savā izmisumā es versos uz debes, pie debesīm. And spoke your name into the night. Un es sacīju tavu vārdu naktī. Then through the darkness, your loving kindness. Un tad caur tumsu tava laipnā mīlestība. Tore through the shadows of my soul. Tore it broke through. Jā. Broke through. Viņš izlauzās caur ēnām, caur manas dvēseles ēnām. The work is finished. Darbs ir pabeigts. The end is written. Un beigas ir uzrakstīts. Jesus Christ is my living hope. Jēzus Kristus man dzīvā cerība. Who could imagine so great a mercy? Kurš var iedomāties par šo lielo žēlastību? What heart could fathom such boundless grace? Could imagine. Jā, kurš sirds spēj iedomāties šo vareno žēlstību. The God of ages stepped down from glory. Šis mūžīgais Dievs, kas nolaidās savā godībā. To wear my sin and bear my shame. Kurš paņēma man grēku un man kaunu. The cross has spoken. Un krusts ir sacījis. I am forgiven. Man ir piedots. The King of Kings calls me his own. Un Kungu Kungs sauca mani par savu. Beautiful Savior. Brīnišķais glābējs. I'm yours forever. Un esmu tavs mūžīgi. Jesus Christ, my living hope. Jēzus Kristus, man dzīvā cerība. Hallelujah. Praise the one who set me free. Hallelujah. Slavē to, kurš mani atbrīvoja. Hallelujah, death has lost its grip on me. Hallelujah, nāve has lost its grip. Death has no grip on me anymore. Hallelujah, nāve vairs nespēj noturēt mani. You have broken every chain. Tu salauzi visas ķēdes. There's salvation in your name. Un glābšana ir tavā vārdā. Jesus Christ, my living hope. Jēzus Kristus, man dzīvā cerība. Then came the morning that sealed the promise. Tad atnāca rīts, kas apzīmogoja apsolījumu. Your buried body began to breathe. Tavs apglabātās ķermens sāk elpot. Out of the silence, the roaring lion. No klusuma rūcošs
lauva. Declared the grave has no claim on me. Pasludinot, kad kapam nav noteikšanas par mani. Jesus, yours is the victory. Jēzus, tava ir uzvara. Hallelujah, praise the one who set me free. Alleluja, slava tam, kurš mani atbrīvoja. Hallelujah, death has lost its grip on me. Hallelujah, vara nespēja noturēt mani. You have broken every chain. Tu esi salauzis katru ķēdi. There's salvation in your name. Glābšana ir tavā vārdā. Jesus Christ, my living hope. Jēzus Kristus, man dzīvā cerība. Alleluja. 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 Father, we stand in awe. Mēs stāvam tavā priekšā. At so great a salvation. Par tavu brīnišķīgo glābšanu. And Jesus, we stand in wonder at so great a sacrifice. Mēs stāvam izbrīnā par tavu vareno upuri. Holy Spirit, we are grateful for all you are to us. Svētais Gars, paldies par visu, ko tu dari priekš mums. Past and present and future. Pagātnē, tagadnē, nākotnē. And now unto you. Un tagad tev. Who are able to do far exceedingly above all that we can ask or imagine. Kurš spēj darboties mūsu dzīvē vairāk par to, ko mēs spējam lūgt. To him we give glory in the church. Saprast. Mēs atdodam tev godu un slavu. And in Christ Jesus both now and forevermore. Un Jēzu Kristu tagad mūžīgi mūžos. Now may God our inspiration and fountain of hope. Un tagad inspiration and fountain of hope. It's Romans 15:13. He is the spirit that inspires us. Mans Dievs ir tas gars, kas mūs iedrošina, kas mūs aizdedzina ar cerības strūklakām. Fill us to overflowing with uncontainable joy and perfect peace. Un kas piepild pārplūstošu prieku un pilnīgu mieru. As we trust in him. Kad mēs uzticamies viņam. And may the power of the Holy Spirit. Un svētā gara spēks. Continually surround our lives. Turpina apskaut mūsu dzīvi. With his superabundance. Ar viņu pārpilnību. Until we radiate with hope. Līdz radīt. Līdz mēs spīdēsim ar viņu cerību. Amen. Amen. Thank you. Paldies. We have a saying in English. I don't know how this is going to come across. Mums ir teiciens angliski. If that doesn't light your fire, your wood is wet. Ja tas tev neaizdedzina, tavu malku ir slapja. And wet wood won't burn. Jā, slapa malka nedeg. Yeah. So if that doesn't light your fire, we need to work on your wood. Jā, ja tas tev neaizdedzina, vajag apskatīties, kāda ir malka. And if you want to know more, read the book of Romans and the book of Hebrews, because most of that came from that. Un ja jūs gribat uzzināt kaut ko vairāk, lasiet romiešiem un ebrejiem. Grace is so much more than what we could ask or imagine or understand. Un žēlstība ir kaut kas vairāk, nekā mēs spējam saprast vai lūgt. And the more I studied that, the more excited I got. Un jo vairāk es studēju to, jo vairāk es izbaudu to. And I didn't tell you all of it. Un es pat nepateicu jums visu to. So there's a treasure hunt there for you. Un tur ir dārgumi priekš jums. I challenge you to go on a treasure hunt. Un es jūs izaicinu iet dārgumu meklēšanā. Paldies. Paldies. Okay, 10 minutes or 15? 15, ja? 15 minutes. 15 minūtes pauzīte.